Kuries slīpā lietu mana uguns, kuries? Buries pāri senču kauliem, mana sirdsapziņa buries. Kuries mana tauta, mana dūša tur ies? Turies debesīs un zemē mana nolemtība, turies! Plīvo. Mans vecais vītoli plīvo vēl, kamēr dzīves dvašu uz tevi vēji pūš, dzīvo. Tik maz uz zemes dzīvo, un pārāk īsi ir pat koka mūš. Sadeg. Kā katrs māk tā sadeg, visdzirkstošākai krāsai par skumjiem pelniem irt, satek. Daudz sirdī gaismas satek. Bet nomirst arī tas, kas solās nenomirt. Dziedi. Kaut klusēdama dziedi, lai nevar saklausīt, kā te viss apkārt sten, sliedi. Dod vienu zilu sliedi un vienu biļeti uz vienu zem. Būt vējiņi, tā ir tautas sirdsapziņa, un tai mūžam tādai būt. Būt vējiņi, dzen laiviņu, būt vējiņi, būt. Ries klons vai pļavas ciņi, vai nu vagars, vai nu jots, un tik vien tā būt vējiņi, cik tu Jāņu naktī zodzi. Esi mierīgs, dzīvo rāmi, kamēr kauli sausi kalst. Dieviņš iedos savu prāmi, nokļūt tur, kur veļu valsts. Būt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen mani kapsētā. Muižas svilst kā darvas ķīpas, platā mugurā kā galds, piektais gads velk savas strīpas, apkārt sarkans, vidu balts. Pārāk cieta āda viņiem, tad lai palīdz miec un pļī. Nav nekāda būt vējiņi, ir Bože cariahraņī. Būt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzien mani katurgā. Durklis zemē, plecā somu, pūtvējiņi, spārnus plēt. Pietiek pelēt, jāsāk domāt, pietiek kaut un jāsāk sēt. Paliek gaisā sapņi zili, ej, kur tālums gaida zils, laiks. Un svešā Pēterpilī sākas tava Pēterpils. Pūtvējiņi, dzen laiviņu, aizdzen revolūcijā. Atkal liktens bungas uzsit, atkal viņam ņirdzīgs spīts. Vienam stobrs uz vakar pusi, otram ņemts uz grauda rīts. Būt vējiņi vienāc šķietas tiem, kas abās pusēs ļimst. Divas laivas stāv uz vietas, un pat arī varbūt grimst. Būt vējiņi dzen laiviņu, Borovskā un Volhovā. Būt vējiņi skani saldi, kaut tavs mūžs pēc nāves salds. Neviens skangals tā nav skaldīts, neviens pīslis tā nav malts. Pūt vējiņi, cik ir dūšas, netik viegli masti lūst. Pūt vējiņi, kamēr pūšas, kamēr būras ir kur pūst. Pūt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen tautu mūžībā. Pūt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen tautu mūžībā. Tā ir tautas sirdsapziņa, un tai mūžam tādai būt. Būt vējiņi, dzen laiviņu, būt vējiņi, būt vējiņi.